Arvien straujāk visā Eiropā izplatās putnu gripa. Šogad tā reģistrēta vairāk nekā 3,5 tūkstošiem savvaļas putnu, un tas jau pārsniedz pērnā gada rādītājus. Latvijā infekcija skārusi tikai savvaļas putnus. Ar šo slimību mirušie savvaļas putni atrasti gandrīz visā Latvijas teritorijā. Vēl slimība konstatēta arī divām lapsām. Un infektologi atkārtoti atgādina, ka saslimt var arī cilvēki. Turpina Aleksandra Straume. Latvijā ar putnu gripu visvairāk inficējušies lielie ķīri, taču bez tiem atklāti saslimšanas gadījumi arī gulbjiem, kaijām, stārķiem un cekuldūkuriem. Valstī putnu gripa izplatās straujāk kā jebkuru citu gadu. Gripa izplatījusies gandrīz visā Latvijā, visvairāk skarot Rīgu un tās apkārtni. Līdz 14. jūlijam no 317 izmeklētajiem putniem gandrīz pusi no tiem bijuši inficēti ar vīrusu. Mums ir aizdomas par putnu gripu vienmēr. Ja mēs atrodam beigtu putnu vai beigtu zīdītāju, ja, mēs zinām, ka putnu gripa ir konstatēta jau Latvijā, ja, šiem savvaļas putniem, tad mēs potenciāli jau domājam, ka viņi varētu būt arī šis beigtais putnis no putnu gripas. Taču ar putnu gripu neslimo tikai putni. Šogad infekcija atklāta arī divām lapsām. Ir atrasti dzīvnieku līķi, un viņi ir mērķtiecīgi izmeklēti uz putnu gripu, jo viņi ir atrasti vietās, kur ir konstatēta putnu gripa savvaļas putniem. Attiecīgi mēs domājam, ka lapsēni ir apēduši šos tie mirušos putnus, kas ir bijuši slimi ar putnu gripu. Tāpat kā jebkurš zīdītājs, arī cilvēks var inficēties ar putnu gripu, un tā var būt pat nāvējoša. Inficēšanās gadījumā slimošana ar šo gripu norit smagāk kā ar citiem vīrusiem. Cilvēki inficējas tādos gadījumos, ja kopi slimus putnus tieši mājsaimniecībās vai fermās, kā arī netiek ievēroti drošības pasākumi. Inficējas cilvēks ieelpojot vai arī ar saskarsmi ar vidi tieši inficētu, jo putni izdala vīrusu gan ar siekalām, gan ar gļotām, gan ar fekālijām. SPKC iesaka neapmeklēt vietas, kurās atklāt inficēšanās gadījumi, mazgāt rokas un nepeldēt blakus esošajās ūdens tilpēs, kā arī neaiztikt mirušus vai inficētus dzīvniekus. Ja gadījumā jūs zināt, ka jums bija kontakts vai ar slimu putnu vai ar beigtu, ir sevi jānovēro 10-14 dienu laikā. Ja gadījumā parādās līdzīgi gripai saslimšanas simptomi, tad obligāti ir jāgriežas pie ģimenes ārsta, brīdinot, ka bija saskarsme ar slimiem vai beigtiem putniem. Tiesa, ne šogad, ne pagājušo gadu cilvēkiem Latvijā nav konstatēts saslimšanas gadījumu, un iemesls, kāpēc infekcijas slimības starp savvaļas putniem šogad izplatījusies tik strauji, nav zināms. Aleksandra Straume, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.